Labrītiņ, šo rītiņu, šo skaisto rītiņu no Titurgas. Kā jūs redzat pēc manā apģērba, šodien būs speciāla tēma. Jā, jūs uzminējat, mēs runāsim par ogām. Bet kas par ogām? Sveiki, Elga! Sveiki! Labdien! Vai es pareizi pateicu, ka ķirbis ir oga? Pilnīgi precīzi. Pilnīgi precīzi. Vislielākā oga. Pasaules lielākā oga. Jā. Nav neviena lielāka. Es domāju, ka nē, jo kuru tad oga pamanīsies izaugt pustonu lielu? Tas ir milzis. Tas ir milzis. Bet, teiksim, ķirbis, viņš ir varbūt viens no veselīgākiem, es gribēju teikt, dārzeņiem, bet no ogām. Ķirbi var, teiksim, arī pie ogām, gan pie dārzeņiem pieskaitīt, jo mēs jau viņu lietojam gan pārsvarā kā dārzeni. Mēs viņu marinējam, cepam, vāram, šmorējam. Arī biezupas gatavojam, ko mēs nedaram no ogām, Jā. Lai gan saldās biezupas droši vien, ka gatavo. Bet tikpat labi mēs viņu varam lietot arī saldajā ēdienā. Kopā ar dažādiem augļiem viņš ļoti labi garšo. Pie tam ķirbis garšo kā rieksts, un viņu var lietot pat ar saldējumu. Tie ķirbi ir ļoti daudz, simtiem variācijas varbūt. Ne tikai tūkstoši. Tūkstoši, jā. Audzētāji jau ķirbis dala tādās lielās grupās. Vieni ir suli ķirbi, ko mēs ikdienā lietojam tieši sulas ieguvēji, arī, ne tikai arī marinējam. Tad ir tādi kulinārijas ķirbi, kas vairāk ir pankūkām, dažādiem sacepumiem un tā. Un tad ir tādas arī lielas grupas kā riekstu ķirbju grupa, kur ir daudz šķirnes. Jā. Un tad ir viena liela grupa, kas ir dziednieciskie ķirbi. Un par to visvairāk jautā, ar ko tad šie ir dziednieciski. Un galvenokārt jau ar to, ka viņi satur daudz organisko želatīnu. Un to, kam vajadzīgs organiskais želatīns, jau šodien pat bērni saprot. Lai kustētos rociņas, kājiņas, lai mazuļiem zobi izšķiltos veselīgi, lai mati nekristu ārā un ar redzi nebūtu problēmas, tad iesaka lietot šos dziednieciskos ķirbis. Protams, svaigus. Svaigus. Jo tūlīt, kad mēs sākam apstrādāt ķirbi, viņš jau sāk zaudēt savas vērtības, vai ne? Jā, tā ir tā būtiskākā lieta, ka ķirbi vajadzētu lietot maksimāli daudz svaigu un lietot ar visu mizu. Un es to iesaku gan visiem, kas ķirbis lieto ar mizu, jo tieši mizā ir daudz vērtīgu vielu, gan dažādu minerālu vielu, gan arī kalcijs. Ķirbis ir samērā viegli audzēt. Mums tikai vajag komposta kaudzi, jeb mēslu čupu, vai ne? Un viņš pats pārsvarā par sevīm rūpējās. Jā, ķirbis rūpējas par to, viņa zied bagātīgi, bet ar to ir lielas iespējas viņam aputeksnēties un vienmēr dot augļus. Un par ķirbi ļoti labi rūpējas mūsu lidojošie gan bītes, gan kāmenes, gan vēl citi dažādi nakts tauriņi arī ļoti labi atzīst, pazīst un respektē šos ķirbi ziedus un palīdz viņam aputeksnēties. Es tā praktizēju ķirbis noņemt, un tad 1 mēnesi viņam ir jāpastāv. Tas ir interesants fakts. Kāpēc viņam jānostāv 1 mēnesis? Kāpēc nevaram viņu noplaukt? Tā kā ābolu no koka un tūlīt apēst. Jāsaka tā, ka viņš šo mēnesi nostāvot, viņš iegūst īsti savu briedumu un iegūst garšu. Ķirbim ir aste, saka augļkātiņš, vai aste, ne šī te ķirbja aste, kas ir ļoti jāsaudzē. Kas ir viens no svarīgākiem, lai viņš glabātos, šī te aste viņam ir, augļkātiņš vai aste. Mēs tā sakam aste. Ir jāsargā. Ja mēs viņu nolaužam, kaut nejauši, ir apmēram 95% par to, ka viņš vairs neglabās. Cik ilgi tu esi ar ķirbiem auklējusi? Kādi gadi 15. 15 gadi. Varbūt būs, varbūt nedaudz vairāk. Tas nav tīri tā, kā jūs varbūt domājat mēslu čupa, tā ir vienkārši kūdra.
Bet es gribu teikt to, ka ķirbim nav obligāti vajadzīgi mēslu čupu, kompostu čupu un tā tālāk. Uz mēslu kaudzes auguši ķirbi nemaz nav tik garšīgi, jo mēslos ir daudz slāpekļu, un viņš izaug liels, viņš izaug sulīgs, bet viņš nemaz neiegūst īsti tādu labu garšu, jo slāpeklis ir par daudz viņam mazliet. Ķirbi var stādīt vienkārši dārzā. Iestādam viņu dārzā, protams, zemē jau jābūt ir tādai labi sagatavotai. Un uz ko ķirbis ļoti mīl un ļoti labi aug un atsaucīgi prot izmantot, tās ir koku lapas. Mūsu ķirbi stādīšanas princips ir tādi, ka mēs jau no rudens izrokam bēdri kādu metru dziļu, un to rudenī piepildam ar dažādām auga atliekām. Tas ir gan tomātu laksti no siltumnīcas, gan šie paši ķirbi laksti, gan dažādi burkānu laksti, kas nāk no dārza. Un, protams, arī koku lapas, kas kā mums te netrūkst riņķī apkārt. Un visu šo te mēs sapildam tajā bedrē iekšā, un pavasarī iepriekš stādīt ķirbi, vēl virsū uzliek kādu, tādu ritīgu kaudzīti zaļi pļautu zāli. Protams, zaļai zālē virsū jābūt ir augsnē, lai viņam ir kur sākt augt. Tie ir tādi, kas mēģina mukt ārā pār pa jūsu dārzi šeit. Jā, jāsaka, viņiem ir tāda tendence izlīst un augt ārā. Un šeit ir tāds ļoti interesants eksemplārs, ka viņš ir piestiprinājies pie sēta. Jā. Redziet, viņš ir pilnīgi iejaucas iekšā sētā. Es te neredzu nevienu lielu tonnīgu ķirbi, jo viņi aug tik lieli, vai ne? Viņi aug tik lieli, jā. Latvijā lielākais ķirbis, cik es zinu, ir kaut kur ap 90 kilogramiem, bet ne manā dārzā izaugs, tāpēc es precīzi nezinu svaru. Bet mēs uz šiem lielajiem ķirbiem pilnīgi neesam orientēti, jo garšīgi ir mazie ķirbīši, garšīgi ir un interesanti dažādas formas ķirbi. Un tie lielie jau pārsvarā ir ķirbi, ko audzina un baro dzīvniekiem. Pirms tas ķirbis parādās, ir tā ķirbju zieds, jā? Jā. Un tas arī ēdams ir, jā? Jā. Un es tev pastiedz, viņi tik skaista. Ķirbis zieds, ķirbis ar to arī ir brīnišķīgs augs, ka viņam šie te ziedi veidojas ļoti daudz un līdz vēlam rudenim. Redziet, ir vēls rudenis. Mēs vēl varam ņemt ķirbi ziedu un varam viņu ēst, un viņš ir garšīgs, un ne tikai, viņš arī ir veselīgs, un viņš ir skaists, un ar viņu var dekorēt ēdienus. Tev zeķipiks tur kādējās, kas ir tā? Tas man, jāsaka, man viņš pirmo gadu šis te aug, un man arī viņš bija sākumā brīnums. Brīnums jau ar šo te ziedu. Šis ir ziediņš no tā. Jā, aplūko, viņš taču pilnīgi tā kā būtu, iztamporēts. Viņš kā no jūras kaut kas iztaudējis. Jā, un ne tikai, viņš arī smaržo. Šis te ziedis. Ļoti spēcīgs. Jā. Sākās jau ar to ziedu, un tad, kad sāka rādīties no augļu, un kad viņi aug, un ar dienu jau garāk, un garākais man tagad ir metrs, un viņš ir burvīgs. 7 vai 8 centimetri jau garš. Bet tas ir ķirbi dzimta arī. Tas ir ķirbi dzimta, saucās viņš Trihosandra. Es te atbraucu uz ķirbiem, bet es par kluso, es nevaru paiet garām šiem te brīnumiem, kas te aug šeit. Ginelga, es zinu, ka tā sula no tā ķirba ir visvērtīgākā. Ar vienu noteikumu, ja to ķirbi sulā spiež ar visu mizu. Ar visu mizu. Tad no tās mizas skalojas tas kalcijs. Tai mizai nav jābūt kompostkaudzē, viņai jābūt mūsu glāzē. Tieši tā. Un pasaka, kāpēc mums katru dienu ir jādzer šāda glāze sulu?
lai mums nebūtu jāiet pie ārstiem, jāpērk dārgas zāles, lai mēs būtu neslimot ar gripu. Mēs katru rītu dzeram vienu rītīgu glāzi ķirbisūdu. Es gribu parādīt, ka nevajag tikai viņas marinēt, ka daudz dažādības, ko mēs varam darīt ar ķirbiem. Kā uzkodā, galvenā ēdienā, pamatēdienā un arī desertā. Tas būtu svētīgs darbs.